noch Katipi. Nu, nu, nu. Jā, draudzīt. Draudzīt, nopelnīt. Viss mums notiek, jā. Cinti. Brilles arī. Tā soma tik pilna. Tagad varam iet. Jā, labdien, labdien. Jā. Nu, labdien, Jevgēnija. Labdien, labdien, vēl tevi. Jā. Nu. Nu, redzi, draudziņa. Ka būs tik slikti, jā? Nē, ka tik ilgi pēc dēlo dzīvošu. Oi, Saulīt! Jūs mani glābēt. Vai, Saulīt, dzīvojam ilgi un dikti. Turpināt, Saulīt. Vai, Saulīt, būs, Saulīt, labi. Vai, nu? Citai pateicimais jūsim. Izstāstat. Visas sirds. Labi. Labi, draudziņi, es paklausīšos tās plaušas, ja, kas jums tur visu laiku tas klepus bija, ja, un elpojat. Nu, Jevgēnija, mēs taču esam lieli malači, labāk ir. Jā. Būs labi, draudziņi. Tagad mēs uztaisīsim arī ātro testiņu, pārbaudīsim, vai nav tā sliktā slimība, ja? Jā, jā. Ot, tā kā. Es atceru arī dzīvoju, ka mums slimnīca. Jā, jā, es zinu. Bet redzat, ka jums tagad pēdējā laikā bija atkal tas, kā viņu sauc, tas tā, paturat augstāk deguntiņu, nē, deguntiņu. Tā, šitai pusītē, tagad šinī. Es zinu, ka nav patīkami, jā. Tā. Tā. Un tagad drusku būs jāpagaida, kamēr būs atbildīte, bet tad to jau mēs tūlītās arī nokonstatēsim, ja? Nu, paskatīsimies, kā tam mums ir. Nu, zinat, draudziņi, laikam būs. Nu, nākošo reizi brauksim un ņemsim analīzes no vēnas, ja? Nu, ar vienvārdu sakot, Saulīt, ir viena lietiņa tikai. Man tā kā tā pie te, jums jābrauc būs uz no vēnas analīzītes paņemt, ja? Kurā tā tu man? Nu, ziniet, es nezinu, tagad ar mazmeitiņu sarunāsim. Nu, jā, jau nedēļa, pirmdien vai otrdien, ja? Plaušas būs izārstētas. Un nākošo nedēļu mēs sarunāsim, ka ar māsiņu atbrauksim, sapotēsim. Ja? Tur būs viena potīte, bet droša potīte, ja? Jā, droši, jo redz, kā ir nedod Dievs, ja saslimst ar to Covidu, tad gan ir traki. Šitie man visi tik forši pacienti jau tik daudz gadu garumā. Un es domāju, man ir ļoti daudz ilgi dzīvotāji, ļoti daudz, 90 pāri. Es jau visiem te saku, jāsagaida 100 gadi, tad ballīti taisīsim. Mēs tad jau esam gandrīz klāt. Labdien, labdien! Skaidrs, skaidrs. Noriņ, labi. Nu, tev piedod šitas te asinsspiediens kā jaunam puikam. 120 uz 80. Sits ar kā pulkstenītis iet? Reizēm iesāpas, gan. Nu, zini, bet drīkst jau šitajā laikā ar kādreiz kaut kas iesāpēties. Praktiski katru dienu ir mājas vizīte, vai nu pie bērniem, vai pie vecākiem cilvēkiem, nu uz tādām parastām vizītēm, ka agrākos laikos gan es nebraucu ar muguras sāpēm, tur mēs mēģinam tomēr vairāk vai mazāk telefoniski attālināti konsultēt. Labrīt.
jāpagaidi, ja? Labi. Pasaulis dakterīte. Tā. Nu, labdien, Ligitiņa, labdien. Labdien, dakter, lūdzu. Man notika trešdien kaut kas tāds nelauks. Es gulēju uz kreiso pusīti. Jā. Cik jums tā Covida dēļ tas apjoms, kā jūs teiktu, līdz palielinājies? Nu, mums ir palielinājies kādas, nu, nezinu, 120-130 pacienti kopā ar Covid pacientu apzvanu un kontaktpersonu apzvanu un arī par visiem, nu, pats par sevi hroniskie telefoni, jā, kas zvana par visādām lietām, ieskaitot sieviešu, vīriešu veselības problēmas, tur kontracepcijas lietošanas un mazie bērnu ļoti daudz arī, jā, arī tā kā zīdaiņi un viss nāk visi, jebkurā laikā kāda viena vajadzība ir, jā, pieņemam visas un tagad no 9 būs akūtā stunda un tā. Labdien, lūdzu, nāc iekšā saulīt. Nu, kādas, tā, es to līpiņās, vienu mazu mirklīti. Labdien, Valērija. Klausieties, nu, tu, jūs paskatāties, kā, jūs šie balvos esat šodien vai ne? Pacientu plūsma ir liela, bet tagad plūsam pa virsu ir Covid. Tas nozīmē, ka ir daudz vairāk telefonu konsultācijas, kas mums ir jādara pēc pieņemšanas. Tādā veidā, tāpēc tas ir ļoti grūti. Katrs pacients ir jāapzvana katru dienu, jāpajautā, kā viņam iet. Tas viss pēc tam jādokumentē. Tie ir 20 zvani katru dienu, vismaz vienu brīdi bija 36 katru dienu jāapzvana. Nu, tad jums tas Covid tā kā iet uz beigām, ja? Tad varētu saprast. Mhm. Pēc balss gan es tā kā jūtu, ka ir tāda kā vēl, nu kā lai es saku, ir tāda kā degunciet, ja? Tā kā, jā, un katram tas Covid infekcijas, nu jāsaka, seku smagums ir dažāds, jā, vienam ir izteikta depresija, vienam ir izteikts elpas trūkums, sirdsmazspējas simptomu palielināšanās, asinsspiediens skraid augšā lejā. Tā kā, nu, visi tie pacienti, kas šo Covid slimību pārslimo, viņi saka, dakter, nekad mūžā es kaut ko tādu vairs negribētu pārdzīvot. Mēs cenšamies skaidrot situācijas ar piemēriem, jo arī personīgi man ir ļoti milzīgs piemērs ar to, ka mans vectēvs ir diemžēl aizgājis Covida dēļ. Un tāpēc es pacientiem varu arī no pieredzes savas teikt, cik tas ir sāpīgi zaudēt cilvēku, redzot, kā viņš mocījās. Jā, tāpēc mēs cenšamies tiešām pārliecināt par to, ka vajag vakcinēties. Tas ir ļoti būtiski ne tikai pašam sev, bet arī apkārtējiem. Es biju vakcinējos janvāra beigas, februāra sākums, saslimu tagad septembrī. Kopā ar dakteri, jā, arī reģistrātorīti. Mēs droši vien bija atnācis kāds superinfekcijos pacients, kuru mēs nezinājām, ka viņš ir slims, jo viņi daudz nesaka. Jā, viņi pazvana, pasaka, man sāp galva, es gribu ar dakteri parunāt. Aiziet ar dakterus un tur viņi sāk stāstīt, ka viņa ir temperatūra 3 dienas un tā tālāk un tā ir projām. Nevienu reizi vien tā ir gadījies. Nu, droši vien, ka tā arī sanāca no tā, mēs arī saslimām. Nu, ar visu to, ka es biju vakcinēsies, es neteiktu, ka man bija ļoti viegli. Bija viss kaut kas, ir tās temperatūras, kas nepazūd, ir sliktas dušas, ir vemšanas, viss kaut kas bija. Nu, ja nebūtu vakcinēsies, nezinu, kas būtu. Varbūt, ka būtu švaki. Grūti pateikt. Katrā ziņā viegli tas nebija un saslimt nenovēlu pilnīgi nevienam. Pfizers bija tad, nu tad ar Pfizeru vajadzētu arī potēt, ja? Jo mums ir gan Pfizers, gan Moderna, ja? Tad es pierakstīšsim rindiņā. Abus divus, ja? Pēteri un tevi. Uz poti, uz Pfizeru, ja? Vajadzētu pierakstīt. Jā, rindiņā, ja? Vakcinācija mums iet katru dienu, jā, praktiski. Nu, vienu dienu vairāk, otru mazāk, bet pārsvarā katru dienu. Tur atkal arī jābūt gan ārstam klāt, gan māsiņai. O, es pati izslimoju. Tas bija maijā. Nu, otrais es negribu saslimt un negribu nomirt. 5-5. Nu, Katrīn, kā tev? Kāpēc tu piekriti vakcinēties? Tev klasē nemaz nav visi vakcinējušies. Jā, nav. Es gribu tāpēc, ka... Es negribu saslimt un arī, lai varētu kaut kur aiziet, vai nevajadzētu māsu sadāt. Meitenes uzreiz vada arī katru vakcinēto uzreiz programmā, ja, lai, ja vienīgi e-veselība. Ja, ja e-veselība nestrādā, nu tad mums apstājās. Jā. Tad jānes uz mājām vai otrā rītā jādara, nu tas ir neapšaubāmi apgrūtinoši. Cik bieži e-veselība nestrādā? Katru dienu praktiski nestrādā. Jā, jā, nu ir 4:10. Doktorāts, lūdzu.
Piedzīvojumi mums ir katru dienu. Kurš, kurš kas ko ir saklausījies, kas ko ir izdomājis. Jā, viens nāk saka, ka mēs ar indiviņu špricējam. Jā, cits nāk saka, par kam vispār vakcinēties, jo tāpat pat cilvēki saslimst. Jā. 83. Tad jau viņai bez maksas tā potīta pienākās tikai pie mums. Tad, kad sākā es nogalināšu personīgi, jā, es galvu nocirtīšu, tāds ir bija dzirdējusi esmu. Jā, tā, no tā jau ir bail, ka reāli cilvēks var vardarbīgi kaut ko izdarīt. Viens zvans bija man personīgi, un viens zvans bija māsiņai. Māsiņai, un tad, jā, tad tā visā diena atlikusi ir, nu, tāda gara stāvokļa nav, un tad bailīga sajūta. Jā, bet nu viss ir pārgājis. Bija vienreiz prakses priekš izdomalāta. Bija puķu dobes izkašņātas, kaut kādas miskastas sabērtas, tā ir gadījies, jā, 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 tad bija uz durvīm salīmēta visādas nepatiesības, ka mēs tā kā slepkavībām nodarbojamies, ir bijis, jā, jā, tas tā viss, tas tā ļoti apsit visu garstāvokli un vēlmi kaut ko darīt. Labi, lūdzu, nākam. Seši mēneši, kāda ir, ko mēs darām izstāsti? Beļamies, jā, princese mana mazā. Pārbaudīsim, paklausīsimies, kā sirsniņa pukst. Jā, sirsniņa labi iet kā pulkstenītis. Kā pulkstenītis, tev ir ļoti labs tonus, jā. Cenšās tā kā slieties. Jau pusguļas, tu viņu jā, ceļ kājas. 42, 42, un 43, nu tad pilnīgi kā pēc grāmatas man audz. Jā, tā, pagriezīsim tevi atkal, jo. Un tas ģimenes ārsts jau ir tāds kā, nu, dieviņš virs zemes viņiem, jo patreiz, sevišķi patreiz, kad nevar dabūt citu speciālistu konsultācijas laikā un vietā un citus izmeklējumus, tad galvenā atbalsts, galvenais atbalsts uzticībai ģimenes ārstam. Sveiki, labdien, labdien! Tā kā patreiz notiek arī jūsu filmēšana, ja kas. Otru dienu ir Zoom, arī vēl papildus gan ministrija, NVD, SPKC. Šodien ir Lauku ģimenes ārstu asociācijas konference. Arī jāvada un jāstāsta par visām aktualitātēm. Kolēģi jau šodien no rīta zvana pa vidus pacientiem, saka Līga, kā tur ir vai kas ir darba nespējas lapām, kā tur jāsadala finansējums. Nu, par visām lietām ir jābūt lietas kursā. Un arī mani kolēģi ir izdeguši bez gala, un katrā sanāksmē mēs dzirdam šos stāstus, ka dakteri viss, vai nu es iešu pensijā, vai vispār es vairāk negribu neko tādu darīt. Ja? Teikt to, ka prezentācijas gan šoreiz nebūs, jo arī tāpat kā tev pāri spēkiem strādājam. Ja? Labi. Labi. Diemžēl mums ir arī darbs jānes mājās, jo mēs vienkārši fiziski nespējam paveikt, kaut gan komanda mums ir liela. Daktere pati, jā, daktere Līga un divas rezidentes, kā jau vienmēr daktere saka, cik labi, ka šajā laikā esat jūs, jo tiešām mēs arī to milzīgo darbu tagad ieguldam. Principā mums ir ļoti jauks kolektīvs, mēs visi esam ļoti draudzīgas, un tas, ka mēs vienu otru caur jokiem kaut kā uzmundrinām, tas ir fakts, jā, bet tas viss mazliet grauž, jā, jo tomēr tas darbs, ko mēs darām, ir milzīgs. Arī ne tikai garīgi, bet fiziski esi noskrējies ar slapju muguru no viena kabineta uz otru, zvans vienam otram, viens svarīgāks otrs, otram pasakām, ka jāpagaida, pēc diviem sazvanīsimies. Tagad tā deksme ir pašam drusciņas jāuzkurbulē sevī, jo īstenībā piekusums, nogurums ir bezgalīgs. Ja? Paskatīsimies, oj, draudziņ, tur gan tevi ir jābaigais iekaisums. Daktara Līga tā ir mana, ne tikai mana, ir medicīnas mamma. Viņa tik ļoti daudz iegulda enerģijas vispār it visā jomā, bet arī rezidentos savos. Viņa tiešām mūs iedvesmo, ja viņa mums ļoti daudz iemācā. Jāiepūš, lai redzam, kā plaušiņās. Domāju, ka viņa visu laiku uztur mūs tādā tonusā, lai mēs nesašļūktu, jo tas darbs ir šausmīgi liels, un viņa arī to saprot, viņa arī cilvēks neguļ naktīm un strādā un nes to visu mājās, ja, bet viņa kaut kā viņa māk, un pati savākties, gan pārējos savākties. Viņa ļoti rūpējas par saviem pacientiem, viņa reāli pārdzīvo par katru, un jā, tā kā daktere mums ir uz visiem 100.